Šajā brīdī zelta mikrofona draugi zaļā josta man uz mirkli ir uzticējuši zaļo mikrofonu, un, kas, protams, nozīmē tikai zaļas sarunas šajā konkrētajā mirklī. Un, man tās nebūs viena, man nebūs tāds monologs, mums būs dialogs, jeb kā ir pieci, tā kā runā ko. Piecalogs, mums būs piecalogs šajā brīdī. Un man ir pievienojušies Bermuda divas turis, labvakar. Labvakar. Labas vakariņas. Tāpat arī Asnete un Aurelija Rancāns, labvakar. Labvakar, labvakar. Ņemot vairāk, ka jūs tādi, tā kā, nu varētu teikt, māsas divas un divi brāļi, vai ne? Jūs esat ģimenes uzņēmums, principā. Kā jūs šķirojat honorārus? Nu kā, kas paliek ģimenē, vai ne? Jā, bet nu labāk jau meitenēm pretī nerunāt. Ja viņas saka, ka jādara, tā mēs tā nedarām. Zini, kā ir laimīgā ģimene, laimīgas dāmas, laimīga ģimene. Jums ir līdzīgi? Jūs arī pēc tāda principa, kā Bermuda divas turis aptuveni? Nē, mums ir šitāds princips. Dziedat jūs, puisīši, jums jau laga neskanēj. Neskanēj, jums jau laga neskanēj. Es dziedāju, es mācēju ar savām māsiņām. Māsiņām ar savām māsiņām. Angliski ir tāds vārds, tā kā burn. Kā ir latviski, es nezinu īstenībā. Apdedzinājums. Sadegu. Sadegu. Yeah. Oh, cik skaisti. Oi, ļoti. Kā jums mūzikā ir ar šķirošanu? Mēs par zaļām lietām tomēr runājam. Vai jūs arī šķirojat, nu, piemēram, pudeles, jā, bet, piemēram, mūzikā vai drīzāk, ja jūs pārstrādājat, nu, piemēram, jūs uzrakstat pantiņu, vai ne? Un tad viņš ir jāpārstrādā. Jums tā bieži garās? Kad tam mēs pārstrādājām, bija tā, nu, ir tāda jauka kundze Magone, un viņa pateica ļoti spārnotu frāzi televīzijā, un mēs viņu pārstrādājām. Mēs varbūt varam tagad to izdarīt tādu. Pārstrādāt kaut ko? Nē, vot piemēram, nu, meitenes tik skaisti dziedāja, mūs apdedzināja bišķi. Aha. Viņas tagad varētu pateikt kaut kādu tādu spārnotu frāzi. Un mēs viņas pārstrādāsim. Un mēs viņas pārstrādāsim. Šitas man patīk. Jūs tādas, ko, jūs, jums ir domā, mēs varam arī jums palīdzēt ar domām. Ne tikai ar domām. Jā. Tad vajag frāzi, un jūs pārstrādāsiet uzreiz. Tad viena frāze ir kaut kāda. Vienalga, kas nekrā. Bet mēs viņu pārstrādāsim uz nākamo gadu, mēs saņemsim balvu pa to dziesmu. Labi. Būs, ne. Jūs izdomāsiet, es domāju. Bet tā frāze ir jāpasaka tagad kamerā, un mēs izgriezīsim to. Lai ir tā kā pierādījums. Aiziet, 3, 2, 1. Nu, par cik mēs runājam tikai tautas dziesmu tekstos, nu tad lūk jūsu četrinda, kas jums ir nākamajā dziesmā, jāpārstrādā. Mm-hmm. Okay. Ko lieliesi tu, puisīti, ar to savu augumiņu? Visi tavi bicepsiņi ar adatu pārduram. Ar adatu pārduram. Lieliski! Nepavēlti, tautu meitas saņēma zelta mikrofonu. Dāmas, es jūs apsveicu, Bermuda divas turim visai priekšā šajā vakarā. Baudām vakar! Mūzikas ierakstu gada balva Zelta mikrofons.